Re, viss ēters ir te! Tāpat gatavojoties īpaši lipīgā Covid varianta Omikrona straujā izplatībai, ārsti aicina neatlikt vakcināciju ne balsspoti, ne pirmreizējo vakcīnu tiem, kuri pret Covid nav vakcinēti. Tomēr pretēji speciālistu mudinājumiem aizvadītajās svētku brīvdienās vakcinācijas apjomi būtiski sabremzējušies. Vakcinētāji pauž, ja būtu bijis pieprasījuma, būtu bijusi iespēja arī vakcinēties. Turpina Zandozola Balode. Vakcinācijas process svētku brīvdienās bija gauss, lai gan visi dati vēl var nebūt ievadīti sistēmā. Pašlaik pieejamās ziņas liecina, ka trīs svētku dienās kopā vakcinēti mazāk nekā 1000 iedzīvotāji. Vairumā gadījumu saņemta balsta vakcīna. Veselības centrā 4 stāsta, pēc nogurdinoša darba cēliena visa gada garumā, nolemts mediķiem dot brīvdienas. Mēs lēmām, ka saviem darbiniekiem dosim iespēju atgūt spēkus un uzkrāt enerģiju jaunam cēlienam, līdz ar to svētku dienās veselības centrs 4 nevakcinēja. Tomēr mēs ļoti intensīvi to darījām pirms svētkiem, šobrīd arī starp svētku nedēļā un ar pilnu jaunu to darīsim pēc svētkiem. Svētkos strādāja vairāki veselības centru apvienības vakcinācijas punkti nevien Rīgā, bet arī citās pilsētās, taču pieprasījums esot bijis salīdzinoši zems. Latvijā iedzīvotājiem vairākās vietās bija iespēja vakcinēties un pieraksti vakcinācijai bija atvērti un ja nu tā pieprasījuma pieaugums būtu vērojams, tad veselības centru apvienība noteikti būtu varējusi nodrošināt vakcināciju vēl vairāk. Arī turpmākajām dienām nesot vērojams būtisks intereses pieaugums par iespēju vakcinēties. Daudz brīvu pieraksta vietu esot arī svētku dienās, kad arī daži vakcinācijas punkti būs atvērti. Tikmēr Rīgā no rītdienas atkal atvērs lielos vakcinācijas centrus. Ķīpseles centrs sāks darbu rīt, bet no ceturtdienas atsāks strādāt arī Atta centrs Krasta ielā, lai paplašinātu iespēju saņemt balsta vakcīnu. Tie strādās katru dienu no 9 rītā līdz 5 vakarā, izņemot svētku dienas. Mēs aicinām, protams, vislabāk ir veikt pierakstu, pierakstīties. Abi šie centri ir atvērti kalendāri gan šī te gada pēdējām dienām, gan arī uz priekšu jau janvārī, tāpēc mēs aicinām pierakstīties, izmantojot vietni mana vakcīna vai 8989. Piebildīšu, ka šobrīd kārta saņemt balstu vakcīnu pienākusi aptuveni 600 tūkstošiem iedzīvotāju. Ārsti mudina nekavēties ar tās saņemšanu, kā arī aicina potēties īpaši seniors, kas vēl nav saņēmuši nevienu vakcīnu. Zandozola Balode, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.